Foršas smagas. Video viņas, kā es saku, es viņas apētīju jau bildēs. Un pat uz telefonā fonā ir uzlikt medaļas šitām trim medaļām. Kad tikai viņu uzlikt? Tikai citā kad kalumā. Jā, tikai citā spožumā. Kad es ieradu šeit, es uzliku. Jā, nu, man bija tā, ka es viņu gribēju redzēt uz laiku, un tagad es viņu redzu dzīvajā, tā kā super. Diezgan jau neaprakstām un vispār nevar pielīdzināt nekam. Protams, ir bijuši pasaules kausos medaļas un bija Sočos medaļas, bet šeit vajag īpaši, jo varēja to izbaudīt kārtīgi. Tā visa aiziešana un izgājām līkumu, cilvēku daudz un tiešām fantastiski. Jāni, bija savādāk no Sočiem? Nu jā, jā, daudz savādāk, jo man principā Sočos baiga aizceršanās sanāca. Man tur bija paņēma uz kontroli, un es tur diezgan ilgu laiku pavadīju, un tad man pēdējā brīdī vispār atveda uz apbalvošanu, tā ka es tur tā, kā teikt, baigā steigā viss bija, un man tad šodien īstenībā ar prieku varēja izbaudīt to visu. Un kad jums beidzot tas, kā saka, pielica, ka jūs esat bronzas medaļnieki, tā pa īstā? Man tagad īstenībā. Pielica tā, ka uzlika kaklā un ka tu ieraudzīji Latvijas karogu, tad saprati, jā, ka tas laikam ir izdarīts un... Nu, ja tā bišķi patiņa tagad filmu atpēc, jā, tāds bišķi iestājās... Tukšums, jo, nu, to esi, kā lai saka, fiziski, morāli, laika sev divas dienas, un, kā saka, turējis taisa priedzē, un vienkārši ķermenis atsakās, es atbraucu uz ciemata, iegāzos gultā, un vienkārši atbildēju uz īziņām un apsveikumiem, un es no rīta pamodos tikai, es vispār kā aizmigu, un kā viss pēc tam notika. Es domāju, tur arī nostrādāja tas, ka tās sacensības bija vēl vakarā, un tad mēs to visu dienu tur pavadām pa gultām, un tur nervozējam jau tā, un tad vēl beidzās sacensības, tad tas spēka izsīkums principā tik liels, kad gribas ātrāk tikai uz mājām. Kā saka, aizbrauksim mājās, noliksim pie gultas blakus lādītē medaļas un mēs viņus bišķiņ izslēgsim ārā, jo jākoncentrējās. Nu, mums ir pusceļš ir izdarīts, tā kā jāiet vēl iekšā uz priekšu nākamai cīņai jāgatavojas. Tā kā šobrīd izbaudam un es domāju, no rīta mums jau būs citas domas, citi mērķi un citi uzdevumi. Pēdējais jautājums. Labākais apsveikums, ko jūs saņēmāt? Katrs? Es no dēla. Sieva uzfilmēja video un nācās secināt, ka es esmu ļoti emocionāls cilvēks. Beigās izrādās. Es zināju to, bet tas pierādījās vakardien pa visiem 100%. Asariņa? Jā. Bet, nu, tas bija, kā lai saka, ļoti patīkam. Jāni, man tā liekas, tevi nevar saraudināt. Nē, man var arī saraudināt, bet es tā varbūt baigi turos iekšēji. Man vismīļākais apsveikums bija no 2 mēnešu vecuma meitiņa. Viņa saģēba Latvijas karoga krāsās, un tas tik mīļi izskatījās, un pats jau arī bija sarkaņš džempers, balts biks, un tas tā atsūtīja, un tas tā viņš kaiskustināja, un teica tā pastos, un es jau vienmēr teicu, jūs tie lielie vīri, bet sirsnīgi. Lai jums izdodās, komandai arī. Paldies. Paldies. Apsveicu.